Re, viss ēters ir te! Lai gan ikdienu ziņojam, cik pacientu ir nogādāti slimnīcā, ļoti daudzi covid-inficētie vīrusu izslimo salīdzinoši viegli un ārstējas mājās. Tādēļ lūdzām ģimenes ārsti sniegt rekomendācijas, ko covid-pacients drīkst darīt un ko nekādā gadījumā darīt nevajadzētu. Turpināja Kīnce. Ģimenes ārste Daiga Krustiņa tiem, kuri vīrusu ārstē mājās, iesaka neiegulties dīvānā, bet celties, kustēties un vingrot. Svaigs gaiss, veidināt telpas, kustēties, negulēt visu laiku, iespēja robežās. Jā. Piecelties kājās, veikt elpošanas vingrojumus un tad arī tā skābekļa saturācija paaugstinās. Jā. Negulēt uz muguras, gulēt uz vieniem sāniem, uz otriem, tā mainīt. Mainīt pauzes un rokas celt uz augšu. Ja ir temperatūra, uzreiz ar tās nosišanu aizrauties nevajag. Temperatūra var līdz 38 grādiem nemazināt, bet ja tā simptomātika ir tāda, ka galva sāp un slikta pašsajūta, tad izdzēt paracetamolu vai ibuprofēnu, tā temperatūra mazinošos medikaments. Nav covid zāļu, simptomātiska terapija. Ūdens, šķidrums, plaušu bronku tējas, ko es iesaku, ingveru, tā kā pie jebkuras saslimšanas. Kas no kuram ir leduskapī, varbūt saldētas ogas vai sulas. Taču par internetā reklamētajām zālēm, no kurām dažas jāpērk veterinārajā aptiekā, gan ir jāaizmirst. Mīļie cilvēki, nelietojiet nekādas ne tārpa zāles, ne to, ko Facebooki vai internets ir pilns. Dieva dēļ tas ir toksisks, tas ir... Tie preparāti bojā aknas, nieras un vispārējos orgāns. Cilvēki jums tiešām arī zvana? Tiešām zvana un prasa un pat viens otram piegādā un iesaka dzert. Briesmas. Ārste noteikti iesaka iegādāties vai izīrēt pulsa oksimetru. Ja skābekļa saturācija mazinās, 92, tad jāuztraucās būtu, sevišķi vecāku gadu gājumu pacientiem. Metiķis praksē ir vakcinēti 70% pacientu un viņas pieredze liecina, ka arī gados veci, bet vakcinēti cilvēki slimo salīdzinoši viegli. Mani pacienti pārsvarā tiek paši galā. Ja arī izsauc NMPD, tad tā ir tā kaut kāda krīze vai panikas mirklis un arī ātrā palīdzība atstāja mājās, tā kā stacionēto ir maz. Un es jebkura vakcīna ir darījusi savu darbu, jebkura. Tieši tādēļ šobrīd praksē aktīvi tiek vakcinētas arī potes trešās devas. Aikins, Ains Kupčs, Latvijas televīzija.